60 skanīgi gadi, kopā piedzīvoti prieka brīži, atvadu skumjas un līdztekus visam sajūta, ka esi allaž iederīgs un gaidīts lielā ģimenē. Tā varētu raksturot Madonas senioru kori mantojums, kuras stāsts aizsācies pirms vairāk kā pusgadsimta. Manuprāt, 14. maijs ir tā diena, kad ir bijis korim pirmais mēģinājums, kad ir atdalījušies senioru vecuma cilvēki no, es sapratu, viena no kultūras nama koriem, un tad Kārlis Dievkociņš ir uzņēmies atbildību un diriģējis un 15 gadus vadījis kori. Tam sekojas vairāku diriģentu maiņa, līdz kopš 1988. Gada rūpi par kora skanējumu uzņēmusies diriģente Ināra Stepāne. Atskatoties uz 30 mantojumā pavadītajiem gadiem, darbu ar senioriem viņa vērtē kā jaunu pieredzi, kas bagātinājusi arī pašu. Tā ir arī reizēm tāda sevis savākšana, un brīžiem ir atkal tāda ļoti viegla sajūta, jo cilvēki nāk ar ļoti lielu atbildības sajūtu. Un šķiet, ka tieši paša Ināras būtība un attieksme pret savu darbu ir radījusi šo apusējo cieņu un toleranci, kas valda korī. Gan skaista, gan gudra, gan labi mūs māca, gan arī ar tādu raksturiņu, ar humoriņu. Un māk mūs visu 44 labi savākt. Es abīnoju, ka viņi nevienu reizi, kam es 3,5 gadus dziedu, ne reizi nav nokavējis vai nebūtu atnākusi. Ļoti darbīga, mērķtiecīga, ļoti saprotoša, ar tādu dziļu dziesmas izjūtu. Nekad neļaus mums šķībi nodziedāt. Un arī vienmēr zin, ko pajautāt, vienmēr zin, ko grib no mums. Viņa ir tāda, ka nemaz nevar nodziedāt nepareizi. Ja? Ja, viņa ļoti, ļoti, kā saka, ļoti smalki uzņem to, un viņa ļoti dzirdīga ir. Ja? Un es viņu, vispār es tik spējīgu diriģenti nesu, nekur nesu dziedājis. Nav jau pirmais koris, kur es ziedu. Kaus ar Dainis reizēm jau atnākot uz kori un satiekot savējos, pat visbēdīgākajā dienā oma uzlabojoties. Jau tas mūšs ir tik ilgi es dzīvoju tagad, tikai tā, varbūt tas koris ir palīdzējis man dzīvot, jā. Cik tad jums ir gadi, ja drīkst jautāt? Man ir 80 pilni, jā, 81. Gads, jā. Un visi mēģinājumi tiek apmeklēti? Protams, savādāk jau nevar. To apliecina arī Aija, kura korim veltījusi no jau 30 savas dzīves gadus. Es esmu iegūst ļoti labas draudzenes sev, ļoti labus draugus, un esam arī izlīdzējušies gan skumjos brīžos, gan arī priecīgos brīžos esam bijuši kopā. Un vispār Tas man ir jāsaka viena liela ģimene. Un tiesa, jo te līdzās sadzīvo gan tiekam, nu pat nosvinēti 90, gan gados krietni jaunākie. Nav svarīgi, vai tas ir nozīmīgi, vai svarīgi tas ir patīkami ar savu laiku pavadīt šeit. Katreiz kaut ko var mācīties. Te ļoti daudz ko dzīvē var mācīties, jo te cilvēki ar lielisku pieredzi, ar kārtīgu vēlēšanos kaut ko darīt. Un kopā ar viņiem būtu tas ļoti... Man ļoti patīk, man tādā kā atslodze tā ir. Kas tas par grūtumu? Ja tu cilvēks dzied, tas slikts un nelabs cilvēks dzied, labi cilvēks dzied. Nevar dusmoties, ja dziesma dzied. Dziesma ir tā, kas vieno un palīdz dzīvot. Dziedu jau 16 gadus un nāku no Teodora Reitera dzimtās puses no Ļaudonas. Visu laiku esmu dziedājusi, arī Ļaudonā bija kādreiz koris. Esmu bijusi arī visos dziesmasvētkos, 100 gada dziesmasvētkos. Ļoti labs kolektīvs un jauka diriģente, ar kuru arī kādreiz var pastrīdēties. Un tā kā arī, kā teica kolēģi, tā kā viena ģimene. Un tas kaut kā manā vecumā jau, tas ir ļoti patīkami, ka tev kaut kur vēl gaida. Tas ir varbūt arī aizpildot to tukšumu, jā, kas it kā būtu pēc tam, kad pabeidz strādāt. Jā. Un tagad es nāku uz mēģinājumiem, man jādomā par to, ka man tā jāspucējas, es nevaru tā atnākt uz mēģinājumu šā, un tā man vajag uzkrāsoties, tā vajag tā, jo tomēr tā ir iziešana cilvēkos, jo visi mēs esam liels, skaists kolektīvs.
Jums rīt ir skaista jubileja, un, bet priekšā tomēr atkal būs nākamie darba gadi. Kāds būtu vēlējums diriģentei? O, izturību, galvenais izturību. Nu, vairāk, kā lai pasaka, skarbākai pret mums vairāk sarāt, sabārt. Taču rāšanās šķiet nav diriģente stiprā puse. Ar smaidu, iecietību un profesionālu pieeju vadītais mantojums radis sadraudzības kolektīvus Vācijā, Igaunijā un daudzviet Latvijā, kā arī guvis virkni panākumu tostarp starptautiskā žūrijas atzinību dziesmu svētkos. 2003. Gada dziesmu svētkiem gatavojoties, kad mēs tikām līdz finālam Latvijas Universitātes saulā un saņēmām otro vietu starp senioru koriem. Taču kausa Rināra līdz ar darbu jārod brīdis arī atpūtai. Kopā tiek svinētas dzimšanas dienas, uzņemti viesi un braukts arī ciemos. Mēs tā cenšamies, lai katru mēnesi kaut kur kaut kas būtu. Jo citādi, kā Dainis saka, ja nebūs nekādas ballītes, tad viņš uz kori nenāks dziedāt. Ar šādu humoru noteri dzīvo un dzīvos mantojums. Kaut aizvadīta jau tik nozīmīga 60. Dzimšanas diena, seniori ir deiksmes, apņēmības un dzīves prieka pilni, gatavi starot pasaulē arī turpmāk. Tas starojums, kas nāk no acīm, to nevar salīdzināt ne ar vienu kori. Jaunieši tā to nedara. Viņiem ir cits dzīves sās, viņi ir piedzīvojuši ļoti daudz, un tieši tāpēc arī mēs gribam viņiem dāvināt tādas karotes, ko viņi kopā ir koris izstrēbuši šo 60 gadus, lai viņi tikai vār vien tālāk.